Re, viss ēters ir te! Lasīt prasmi, rēķināt prasmi un problēmu risināšanas iemaņas starptautiskā pētījumā pirmo reizi vērtēs arī Latvijas pieaugušo iedzīvotāju vidū. Līdz šim Latvija piedalījusies OECD jeb Ekonomiskās sadarbības un attīstības organizācijas pētījumos, kuros vērtē skolēnu zināšanas, bet ne pieaugušo prasmes. Jaunais pētījums nevien dos uzskatām priekšstatu par situāciju Latvijā, bet arī parādīs, kādas problēmas, piemēram, mūža izglītībā vai citos izglītības posmos risināt. Vairāk stāst Anstrate. Jaunākajā OECD pētījumā Latvijas pieaugušo iedzīvotāju prasmes aplūkos tādās jomās kā informācijas apstrāde, lasīt pratība, rēķināt pratība, spēja pielāgoties un risināt problēmas. Līdz šim dažādus sociāli-ekonomiskos datus par iedzīvotājiem esam varējuši uzzināt tikai no sausas statistikas vai iedzīvotāju pašu novērtējuma. Ar to šis pētījums atšķiras. Iedzīvotāji nevien aizpildīs aptauju, bet izpildīs arī reālus nelielus uzdevumus. Tātad prasme ne tikai tehniski lasīt, bet arī uztvert, rīkoties ar informāciju, ar skaitļiem, atrisināt nelielas problēmas, izmantojot, teiksim, šo informāciju un tam līdzīgi. Un nekas tāds tiešām nav bijis. Pats vērtīgākais ir tas, ka Latvija iegūs priekšstatu par to, kur tad ir tās vājās, tās plānās vietas mūsu pašu mūža izglītības, pieaugušo izglītības sistēmā. Šis būs patiešām apjomīgs pētījums. Kopā aptauju veicēji dosies uz mājām pie 7700 iedzīvotājiem un vizītes var sākt gaidīt jau tuvāko dienu laikā. Pētījumu centra SKDS darbinieki dosies pie iedzīvotājiem vecumā no 16 līdz 65 gadiem. Pie cilvēkiem gan ar augstāko izglītību, gan bez tās. Patiesībā jebkurš Latvijas iedzīvotājs var gaidīt, ka pie viņa durvīm kāds pieklauvēs vai piezvanīs, jo šeit tā pieeja tāda, ka tik tiešām no iedzīvotāja reģistra šķiet krājumiem pēc nejaušības principa tur vienkārši izlozēt gandrīz 8000 cilvēku. Un kas šeit ļoti, ļoti svarīgi? Mums ir svarīgi, ka katrs, kuru mēs uzrunājām, tomēr mūs neatsaka un atbild. Atbildes būs anonīmas un katrs iedzīvotājs, kurš nejauši izvēlēts, pārstāv vairākus tūkstošus citu sev līdzīgo. Iegūsim faktisko situāciju, kur mēs esam, lai mēs varētu tālāk arī plānot atbilstošas mērķētas aktivitātes. Man nepatīk spekulēt, tāpēc es domāju, mums katram ir subjektīvais vērtējums par to, kāda ir situācija Latvijā ar pieaugušo izglītību, bet tad, kad būs dati, tad arī analizēsim un vērtēsim, vai mums ir pārsteigumi vai nē. Dati ļaus mērtiecīgāk plānot un pielāgot izglītības un nodarbinātības atbalsta pasākumus. Gaidāms, ka pētījuma rezultāti plašākai sabiedrībai būs zināmi pēc aptuveni 2 gadiem. Vita Anstrete, Mārtiņš Avots, Latvijas televīzija.